Man ir viens čoms, tāds draugs ir lisīs ar bārdu, tā kā es tikai bez matiem. Viņš man stāstīja, ka viņam bērnībā bija kartings. Tā kā visiem bija mopēdi, viņam bija kartings, ar kuru viņš brauca pa pilsētu un ārdījās. Gribējās noskarot, kāds ir braukt ar kartingiem. Nu, protams, es to darīšu kādreiz atpūšoties, bet ka to dara nopietnā līmenī. Šogad ciemos Haralds Garkaklis, autosportists, kartinga braucējs. Čau, Harald! Sveiki! Protams, banālākais jautājums uzreiz, kāpēc kartings un kā vispār iesāki? Iesāku. Sen, 99. laikam. Iezinu, baigi daudz jau. Nu, 15. Gads laikam tā tiek. Un iesākās tā, kad bija vecā M&K kartinga hala, kur tā ātruma cilts ir. Un aizbraucām uz turieni tēvs ar draugiem. Tā kā aizbrauc braukāt, piedāvāja man. Es mēģināju iekāpt, bet par īsu pedāļu un ieteica, kad ir tajā pie Jūrmalas. Pedāļi bija maksāt, normāli kājas pa īsu. Nu, kājas par īsu, jā. Un ieteica pie tas Jūrmalas, kur tā maksā tev, tu Luna parks kādreiz tur bija. Mm-hmm. Tur esot kartiņi, kuros var pabīdīt krēslu, tuvāk pedāļus, tuvāk, un var mēģināt izbraukt. Nu, tā aizbraucām vienreiz, izbraucu. Nu, tā īsti. Neko izbraucu, un tā arī viss izbraucu. Pēc tam tēvs piedāvāja, viņam bija kaut kāds draugi autosportisti. Piedāvāja, vai es negribu sporta kartiņu braukt. Nu, īpaši viņš man nepiedāvāja, vienkārši nopirka kartiņu un ielika kartiņu. Tev nebija variantu, principā? Nu, principā, jā. Nē, nu, man nebija arī tā, ka negribējās vienkārši, nu jā. Tādu baigo atbildi teicu, ne jā, ne, ne, neko neteicu, bija kartings, sāk braukt. Tad ar Vladislavu Šlegelmilku trenēju, viņš mani ar Haraldu Šlegelmilku komandā brauc. Es divi Haraldu tā. Jā, divi, man bija iesauk rūķis, jo es tajā rūķišu klasē braucu mazāk, jā, klasē, man ir rūķis. Zināt. Jā, un Oto Birznieks man bija komandā pirmajā, un kaut kas vēl, tas baigi sen neatceros, bet nu jā, tā mēs trietā tur braukājām un tā laika gaitā, nu es sēžu šeit. Mm-hmm. Kartingiem izgāzi, bet principā tā fātrīs pateica, es visu braucu un aiziet. Nu jā, tā uzradās kartings, tā es tur iekāpu, tā arī sāku braukt. Nebija daudz variantu. Pastāsts par tām klasēm. Es zinu, tur rūķīšu klasi, man jau liekas smieklīgi, autosportā rūķīšu klasi. Nu, vairs nav rūķīšu, tad ir gudrāk uztaisīts, tad ir Micromax, Minimax, Rotax Junior, Rotax Senior, DD2 un Rotax DD2 Masters, tas ir, kas ir Latvijā. Ir arī KZ, bet tas tur atsevišķi stāsts. Tās klases visā pasaulē ir vienādas? Nu, nezinu, tagad pārsvarā lielāko tirgus daļu ir pārņēmis Rotax, viņš gandrīz visur pārsvarā. Tagad tikai KZ ir Itālija un viņi rīko, bet viņiem ir cik FIA oficiālais pasaules un Eiropas čempionāts. Tas, tā kā, tur, kur es piedalos, tas īsti nav tā kā oficiāls, bet nu, viņš jau ir spēcīgāks, jau kļuvis par to. Mm-hmm. Bet tad kartingā faktiski tā arī ir jāsāk ir no mazākās un lēnām uz augšu, jā, tu pēc vecumiem tevi dala un tad tu, kā es sasniedzu to minimālo vecumu, tā droši var sēsties nākošajā. Var arī nesēsties? Var arī nesēsties, bet tur ir arī, vat ir seniors, ka tevi paliek 15 un tad tu brauc līdz, cik tu vēlies vien, kaut vai 70. Ah, 15 gadus jau ir seniors visu? Tas ir seniors jau, no 15 līdz kaut, nezinu, 120. Un man ir tas DD2, mums ir no 15 līdz 32. Pēc 32 tu kļūsti. Tajā gadā, ja tev paliek 32, tad tu vari vēl izvēlēties, vai braukt pie DD2 vai pie DD2 Masters. Mm-hmm. DD2 tas ir mana klase, kuras brauc, tur divi ātrumi ar paddle shift, viņš skaitās. Tas ir labi, tās klases, viņas, man, nu, man kā nekas pilnīgi zābakstē tai ziņā, man nav skaidrs, droši vien, ka daudziem nekas nav skaidrs par to, par tām klasēm. Viņas atšķirās pēc motāriem, pēc kā? Viņas pēc jaudas atšķirās mazākam, protams, mazāka jauda lielākam, lielāka. Un tu saki, man ir tāds ar diviem ātrumiem jau, pārējie nu, jā, ir bez ātrumiem? Pārējie ir bez ātrumiem, bez sajūga, nu, sajūgas virsū, bet pašam nekas nav jāspiež divi pedāļi, gāzes bremzes, mans pats. Un ātrums slēdzot sajūgu nav. Tad tā, brauc un slēdz. Tā nekā sarežģīta. Nu, ja tie kartingi ir vienā, izskatās, ka ja nav sarežģīta. Ja tie kartingi ir vienā, tad beigās tur džeki viens otram blaks arī nobrauks visu laiku. Nē, nu tur jau ir tas, tur tā sals, kad visiem, piemēram, nu tas seniors, juniors tā cita tēma, tur ir motoristi, tur ir inženieri, vēl visādi brīnumi, tad tur pārsvarā visi motors, bet tajā DD2 man ir bijis tā, ka man ir bija labs motors, tiešām ļoti labs, labākais, kas man ir bijis šitajā klasē. Un pasūtīju pilnīgi jaunu no kastas, ieliku un pa 10 daļu ātrāk iet. Nu, tā kā. Un tas man bija top, tiešām top.
Tā kā, un, bet tas DD2 tur visiem vienāds. Tur kā noregulē rāmi un tad braucēji tur daudz labi. Nu jā. Mums Latvijā cik populārs ir kartings vispār? Nu, es domāju, Rīras kartingu katrs ir braucis. Nē, nu jā, nu kaut bet, kādā tur... Nu, ar kartingu tas arī visiem tas asociējas, tas Rīras kartings, bet tas, ar ko es braucu un visi pārējie, nu tas ir tāds. Bet, principā, kurš katrs banāns ir tāds sporta kartingu, nemaz galā netiktu? Nu, es domāju, ka nē. Vienreiz man bija draugs atnācis pirmo reizi. Vienreiz bija tikai vairs nav? Nu, viņš vienoreiz, jā. Un. Nu, viņš teica, ka no malas izskatās, nu tā, brauc, bet kad pats iekāpis iekšā, tu teica, pilnām biksēm. Viņš saka, nevar tādu, nu pirmkārt ne savāk nesaprot, un pavisam atšķirīgi. Mhm. Atgriežamies Latvijā, cik daudz itādi braucēja kartingi? Nu, kādreiz bija populārāks, tagad populārāks, un nezinu. Nu, kad es sāku braukt, tad man liekas bija pa kādiem, nu 120-150 dalībniekiem. Pēdējos gadus. Tas bija pa visām klasēm. Tas bija pa visām klasēm, tur kāds 6-7 klases. Un tagad bija pagājušo gadu, man liekas, 39 pa 6 klasēm. Tad principā kas ir, kur visi izauguši un aizgājuši prom vai? Nu, tas ir vairāk federācijas jautājums. To cilvēku, kas tur sēž. Viss saka, Latvijā mums ir rallis, bet nu kā mums rallista būs? Labi, rallista tas viens miljonāru saraksts viens. Bet, nu, vajadzētu mazliet vairāk attīstīt. Ir minikāri, tas ir, piemēram, tas ir bērniem vairāk tā kā tādi pieaugušie, man liekas, nebrauc. Tas vienkārši tas pats kartings, tikai bez motora, aizslēdz vienu kalnu cietu un tad mauc pa kalnu lejā uz laiku, kurš ātrāk. Es esmu filmās, man liekas, amerikāņi redzējis, ka sīkiem. Jā, bet kaut ko es ar tādu, bet nu, tagad viņš, tas ir diezgan tur tāds Konstantīns Haldeņs ir, viņš lielu darbu tur iegulda. Nu, naudzinies, mazos vācu kartingus. Tā es skrūvēju kopā paši lieku un braucu pa to kalnu lejā. Skaidrs, ka pasaulē, teiksim, tādā Formulā 1, visi, kas brauc, droši vien, ka visi ir sākuši kartingu nu, kādreiz. Nu, tur, es domāju, 100%. 99 neteikšu 100. mums Latvijā var atteikt, ka visi, kas ir tādi labāki autobraucēji, tur tie paši rallisteri, visi kādreiz kartingā ir gāzuši? Nu, labi, neskaitīsim tos miljonārus. Neskaitīsim, jā, bet... Pārējā visā, es domāju, nu tie, kas brauc pa priekšu, tie noteikti visi ir braukuši ar kartingu. Jo tu kartingā iemācies ideālo trajektoriju, un to pilnīgi visur nodar. Tas pats Reinis Nitišs var arī, mans komandas biedrs kādreiz bija. Viņš arī brauc ar kartingu, labi brauc. Un pārsēdās tagad un nekāda problēma. Jā, Eiropas čempions viss kārtībā. Tas pats Calko, mans komandas biedrs arī. Ilgus gadus esam kopā braukuši. Bet Calko jau saprotu, ka viss pabeidz tagad ar kartingu nu, viņš aktīties. Tā pats nezinu. Es viņu nesen runāju, viņš teica, ka par plāniem teica, ka vēl neko nezinot. Bet es domāju, ka viņš brauks, viņš vienmēr brauc. Nu, kartingu. Kāda tev doma turpināt tad kartingu gāst? Es ar kartingu. Man tāds kluss mērķis. Vinnēt visu, ko varu vinnēt. Kartingā. Beigās jau uz 40 gados vēl būs viens nepiepildīta gonka, kas jāvinnē. Nu, jā. Tu brauks līdz pēdējiem. Man nekad nav bijis skaidrs, es cik ir redzēts pa televizoru tas kartings, ka tur Džeki kaut kādreiz brauc, ko pēc kaut kāda likuma sāk lēkāt kaut ko kratās, tur kāpēc tā viņa dara? Nu, tas arī lielākajā gadījumā, ja tu kļūdies vai kāda apdzīšana vai kas tev vienkārši apgrieziena ir tik zemu, kad viņš neceļ un tad, kad tu savu svaru paceli, tā kā viņam vieglāk griezties, tad viņš nosacīti kaut kur ātrāk aiziet. Bet iztās amizanti, ka tur kaut kā, teiksim, zirēs startā vai kur kaut kādā... Bet tur lielākā daļa ar to lēkātāju, kas tur lēkā, tas tur... Tā tādu lēkāšanu vairs neko nedod. Viss, tas, tas varētu būt, ka pat vairāk bremzē nekā iedod. Garš Džeks ar garu kaklu, Haralds Garkaklis šovakar ciemos pie mums kartingists autobraucējs. Kā mums Latvijā trasēm ir? Man liekas, vienu brīdi tur bija tā, ka Rīgā ir, tur Ķekavā esot baigi labā, tur kaut kāds baigais Formula 1 dūzes bija taisījis to trasi, un 3-3-3 mums ir. Kā mums Latvijā normāls tās trases ir? Pietiek? Ja Ķekavu, tad tu Kandavu noteikti domāji. Kandavu, jā, meloju. Bet, tā, kad es sāku braukt, tad bija trīs trases – Smiltene, Jelgava un Rīga. Viņas jau bija tādas jau sūdīgas kvalitātes. Tagad ir trīs, pagājušo gadu pabeidz Madonu. Joprojām trīs, jā? Nu, tagad jā, ir visas trīs. Kandava ir pārveidota, atjaunota. Madona ir arī atjaunota, pārveidota. Un Trīnieki ir no jauna uzcelta. Mm-hmm.
Nu, kā ir tas normāls, ka, teiksim, tu esi arī Eiropā braucis tur kaut kur vēl citur atbilst viņas kvalitātei? Nu, robežas, es domāju, atbilst. Robežos vienīgi problēma tur ar to trases svaigumu, kā apkārt ir smilšu karjeras, tad tā kā, ja ir vējš, tad mazliet viņa slīd, bet pa lielam es domāju, ka trīnieki varētu būt labākie, man labi personīgi Latvijā patīk. Nu, tuvāk Rīgā arī nav tālu jābrauc. Nu, man 15 minūtes no mājām. Ideāli. Kāda vaina. Ideāli. Kādas pašam trases ātras labāk patīk vai tādas tehniskas? Nu, vislabāk patīk ātras un tehniskas. Lēnās man nepatīk ar tiem pinamiem vairākiem, es nezinu, tur tas tā. Tas grūti vairāk jāgroza stūrus, protams, nepatīk. Nē, tas tu grūtāk nav, lēnāk tev jābrauc. Tur tā, tas tā, nezinu, morāli graujoši, nē. Nogurdina vai? Nu, tās, jā, morāli nogurdina daudz vairāk kā fiziski. Nu, tu visu laiku tā riņķo, tur tās tizli nekāda. Tās ātrās, kas ir foršas. Tādā kartingā, teiksim, tāda kļūda kaut kādā līkumā vai vēl kaut kādu, viņi dārgi maksā tā, ka principā nokļūdies un viss vai ir iespēja tomēr atsistāt? Nāc, cik liela, cik liela tā ir tā tava kļūda, jo tur, es nezinu, tur varbūt tās kādas 20 cm no apmales palaid vienā līkumā garam, tas tur būtu sīkums, bet tu, es nezinu. Nu, tur ir miljonas varianti, labi, miljonas varbūt nē, bet daudz varianti, kā tu var nokļūdīties, ja tur ar apdzīšanām, piemēram, tur diezgan laiku zaudē. Tad tur reāli tu vienu apdzen, un tad kādas 3-4 sapuļas tev atkal jāķer tas pats posms atpakaļ, kas bija pirms tam. Un ātrums kāds ir reāli? Tiksim, pa teļu skatoties, nu labi, iztās ātri, bet nu tā, nu normāli tā vadām, tā reāli. Cik ir tā ātrākais, ko gāžu parasti kartiņu? Nu, kas man ir bijis tajā manā Micronā, man tāds dators uz stūris. Tajā man rādīja 128, bet es domāju, ka viņš melo varētu būt, ka ir ātrāk. Tā jā. Bet vidējais mums ir trase apmēram 1,5 km. Visādas konfigurācijas ātri, lēni līkumi, vidējais kaut kur ap 85 līdz 95. Bet jā, aizsardzības nekādas nav, principā. Ja tu tur gāzies, tad čau. Nu, tā liekas, man arī tā liekas, bet es nezinu, kaut kā pagaidām viss bijis kārtībā. Nē, nu, sasisties var, tas skaidrs. Nosisties ar var starp citu. Jā, ir bijuši gadiem. Viens nositās nesen. Nu, nesen, nē, 3 gadus atpakaļ kādu. Tā. Ja pašam nekādas traumas nekas tur nav bijis tā, kas man kaut kas tur? Par laimu nekas tāds vienreiz es novākojis tā kā. Un tas tā kā apgāzties? Jā, apgāzos. Un tad paveicās, ka tie 20, kas bija aiz manis, neviens virsū neuzbrauc. Bet, nu, tad es kāds pāris stundas pagulēju, pālpot nevarēju aizspied. Maz bija kartiņas vispār svēra, tad kāds 120 kg man uzkrat virsū. Tātri man tur izvilka ārā, tā kā nebija. Nu, diena jāsačakarēta bija. Pēc tam bišķi pasāpēja, nebija tik traki. Ir gadījies tā, ka, teiksim, kaut kur nokrašo izlidu ārā un ka jākāp no kartiņa ārā, viņš jāstum uz trases? Nā, vai tas ir standarts. Tas ir tā normāli? Bez tā nekur. Nā, man likās, ka tas tur tā nav, nu, bez maz vai viss. Vai tu vai nu kāp nost un ej prom, vai maz nedrīkst kāpt nost no viņa? Nē, kāpt vari. Jāvelk ārā. Nu, labākajā gadījumā jau visu, ja tu, nezinu, arī gadās izlidot, tad mēģināt tā, lai tev nav jākāp ārā, bet citreiz ir tāda, ka nu nav variantu, tad tev jākāp, tad vinnē tas, kurš ātrāk izkāp no tiem, kas tur ir salikuši. Ātrākas kājas. Beigās tikam ātrākas kājas. Eiropā esi braucis kaut kur ar entās gonkas, viss tur. Kā Eiropā patīk? Kā tur vispār, kāds mūsu līmenis ir ar viņiem? Nu, nav tik traki. Ir normāli, var kosties. Bet man tur ir tā, ka ir lielās komandas un ir lielie. Ā, kartingos arī komandas nav viss tāds, tā kā privātie braucēji, viss tāds tēti un dēli gāžti? Nu, tas tā Latvijā visiem. Tavs skroja, dēls gāž vai... Mamma bļauj malā visiem. Mamma, jā, mamma vairs nebrauc. Mammai bail. Un, nu, Latvijā tā ir, pa nu pārsvarā arī tā ir, bet ir šitās komandas, kur, piemēram, pa gonku 10 000 eiro tev prasa. Nu, tas ir nevis tev maksā, bet tev prasa. Jā, tev prasa. Nu, man 10 000, man kādas reizes 5 mazāk sanāk Eiropas čempionāts. Bet tu arī pats pa savu naudu brauc, viss tur maudz. Tētis tiks atķer galvu un brauc līdzi. Jā, paldies Mark Invest firmai. Es mani sponsorēju, jā. Un MRG Racing arī
piesponsorē, tā komanda, kur es braucu. Mm-hmm. Ne tik daudz, bet arī kaut ko palīdz. Vispār ir tādi Zviedrijā, ir divi Zviedri, māsa un brālis tie brauc. Ja viņam viena gonka, tas ir par tehnikas īri tikai, plus dalības maksas, plus dzīvošana, plus vispārējais, viņa maksā apmēram 20 000 eiro, tad es nezinu, kāds tur prieks ir nobraukt par to, tai apmēram plus mīnus, tur varbūt divas vietas augstāk vai citreiz divas vietas zemākais manis, tad es nezinu. Bet tad ir tāds mazais velniņš, kurš, zin kā, tu nofinišē, tu redzi, ka tie, kas it kā brastais komandās un maksā to bargo naudu, un ka viņi ir aiz tevīm, tad tu tās... Nē, tā jau ir, bet viņus ir grūti apdzīt, man tur reti, kad ir sanācis tā, kad 2012. Bija labs gads. Tur es varēju, bet arī tikai pussezonu, pēc tam kaut kas, es nezinu, vairāk negāja tik ātri. Tad es tur tā pa trīnieku, pa piecinieku sitos, trīniekā iebraucu. Bet vienu varēju vinnēt īsit ārā. Tā it kā okei. Okay. Bet, ir prieks, protams, ka tu nobrauc viņam pa priekšu, kurš, nezinu, tur lielo kāpostu samaksājis. Tu tāds miskasnieks latvietis atbrauc, nobrauc viņam pa priekšu, tad forši. Tu jau bišķi tas sevi nolikt. Nē, tā uz mums tur skatās starp citu. Jā? Yeah? Tā kā. Nē, labi, tagad jau vairāk vai mazāk es tur bieži piebraukāju, tad zinu apmēram, kas. Bet sākumā baidījās likuma gāja. Viņam tāds, domāju, ka nepielīp kaut kas. Vecais stereotips, kad Krievija, mums jau tur apmēram uz zirga rātiem brauciet. Kā tās ārzemju tautas pastulbes ir. Viņa lieli domā, ka pie viņiem viss labais tikai ir. Ar ko viņiem ir, tieksim, labāks? Viņiem tie kartingi labāki ir vai kas? Viņiem ir tas, ka tu tajā komandā tur speciāli tas ir biznes. Tur tas jau viss ir biznes vienkārši. Tur ir motorists, kur sēž, nezinu, ir nāk uz darbu 8 no rīta, beidz darbu 5 no rīta, un visu viņa darbs ir, nezinu, cik ir darba dienas gadā, un tikai vum, pieregulē, vum, un tā visu laiku. Un tā viņš sēž, tā viņa tur rūcina motors, tad, nezinu, strādā, testē visu laiku. Mums nekā. A tev kas skrūvē pats? Es pats, mans linkums. Es linkums, bet man tā īsti. Skrūvēšana nepatīk, braukšana patīk. Man tēvs skrūvē un Revits man ir komandas boss, tā MRG. Un viņš arī skrūvē. Tā kā. Uz treniņiem braucu ar Revitu, tad uz kumkām braucu svaters ar konsultāciju Udrijā. Tā kā tā kaut kā. Jā, kas ir kā notiek? Ir gartīgā treniņa. Labi, futbolu aizzinu, atnāk tur, paskrien kaut ko, bumbu paspārda, basītī arī, paskrien bumbu, pamatām viņam. Kā kartīgā ir apsevēs un brauc visu? Kartingā ir tā, ka, piemēram, ja gonka tur ir sestdiena, svētdiena, tad tu, piemēram, nezinu, kurš grib braukt piekdien, kurš ceturtdien. Pārsvarā, piemēram, ja tu brauc no kādas otrdienas līdz tai ceturtdienai, tev tolka kaut ko darīt nav, tu vienkārši kāp un brauc, atstrādā trasi. Tā, kad jau piekdiena, jau kad ir treniņi, tad trasa sāk uzbraukties, viņa paliek ātrāk, tad tu sāc regulēt, pieregulēt to, pieregulēt. Tad tu saprast, trasa sāk uzbraukties. Un, piemēram, visas zūdas pirmkārt notiers, smiltis, visas gružas, visas pārējo, un tad gumija vienkārši pielīp pie asfalta vairāk un vairāk. Jā, un tad labāk saķer. Kļūst ātrāk, labāk saķer, un tad tev laiks kļūst ātrāks un ātrāks un ātrāks. Starpības, starp, piemēram, ja kaut kādas vēl līdz, nezinu, svētdienas tur finālu var kaut kādu otrdienas, tur, nezinu, treniņu labāko, tad starpība kādas no divām točna līdz kādām 5 sekundēm. Tā, es saku. Tāda sarežģīta padarīšana patiesībā. Ikdienā, izskatās vienkārši, bet... Ja nav tā gonka, tad nekāda treniņa nenotiek tāda, ka brauc tur un kaut ko mēģina tur atstrādāt kaut kādas trajektorijas? Nē, braukt jau var. Bet tas viss prasa naudu? Viss prasa naudu, viss prasa laiku, darbu. Darbu varbūt. Tas jau vairāk tā priekš sevis priekam. Bet, braukt jau tu vari trenēties, bet es saku, ja tu brauc 5 sekundes lēnāk nekā tur svētdienā, tad īpaši par kaut kādu tur ceturtdienu ātrāk nav jāgas braukt. Mm-hmm. Protams, braukt var izrunāties, bet tādā Latvijā jau plus mīnus zini visas trases. Jā, Latvijā tu zini, tādā Kandavā tu zini, kā braukt, tu vienieko zini, kā braukt, tagad Madona ar tu jau visi zini, pietiek, ka tu atbrauc piekdien, tu pabrauc un kā ir ar Eiropu? Ar Eiropā ir tā, ka... Eiropā jau arī vairāk vai mazāk, tad zini, viņi divas visu laiku ir Beļģija,
Beļģija un Francija divas trases, tās nemainās. Pirmais, ceturtais posms Eiropas čempionātam. Nu, tad pārsvarā maina otro, trešo. Bet nu, tā viņas ik pa divu gadu pamaina. Tad ir Zviedrija, tad kaut kāda Itālija vēl kaut kas. Šogad būs Beļģija, Itālija, Spānija un Francija pēdējais. Un tajā Eiropas čempionātā ir tā, ka tu atbrauc pārsvarā visi brauc otrdienā, tu esi, nu, dalības jau tu tur tā kā pieteicis, atbrauc otrdienā, izņem papīrus, piereģistrējies. Trešdien, ceturtdien ir treniņi, piektdien ir vēl divi treniņi kvalifikācija. Tad sestdien ir treniņš, trīs hīti, tā kā iebraucieni, tad tu pa vietām cīnies, tad tu vāc punktus. Un tad tu, kurš tiek finālā pa taisno, pirmie 28 tiek finālā pa taisno, pāriebrauc second chance. Cik tev visam finālā beigās? Nu, tagad būs, manā klasē būs Eiropā 46, bet tajos senioros būs 90, tur pilns bumis. Visi reizē ir uz startu 90 gabalu? Nē, pa 34 vairāk nelaiž noteikumus. Tāpat tās 34 ir milzīgs bars. Nu, tur jau tā lieta. Tas, ja reāli tas sports ir skatāmāks par, nu, 80% sporta veidu. Vienkārši tas, ka viņš ir, nezinu, kāpēc tik nepopulārs, kad neviens uz. Nu, labi, mums Latvijā jūs teicat. Labi, Madonā, piemēram, pilns skatītājiem. Tur cilvēki nāk, viņam tur, zin kā, nav viņš bijis. Tur, ko viņam citu darīt brīvdienās? Nu, aiziet, ir sacensības, aiziet, slēpot tur nevar. Ejas paskaties. Tādā ziņā. Tur nāk Latgalē vienmēr ir. Bija kādreiz tāds Latgales čempionāts. Tajā tur bija, kad Daugavpils Rēzek, un tu pilns skatītāji. Tur tāds notikums. Un tur arī izplēši, saku, tas ir, viss ir federācijas ziņā. Federācijas ziņā, kāpēc nekur netiek nekādas apišas, es nezinu. Nekas, principā gandrīz nekas netiek kartinga labā darīts. Tik, cik tie entuziasti tur ir, brauc un brauc tiem gadiem, tad kā es un vēl pāris. Darīt, nu, tad, nu, vēl es neko nevaru darīt, es pats braucu. Es beigšu braukt, tad varbūt ķersies tās arī vajadzētu. Iespiedojums, laid man iekšā. Ņemt savais pautiem visus. Kaut ko lietas labā darīt. Reāls kartingists Haralds Garkaklis šovakar ciemos. Harald, tu neesi nācis viens, tu atnesi tad diezgan fifīgas kausas, jāsaka, līdz šitais viens no tiem. Rotax Max Euro Challenge, tas ir kaut kur no... Tas ir Eiropas čempionāts. Eiropas čempionāts. Trešā vieta, tas ir posms vai kovērtējums? Tas ir posms. Posms. Un kā? Kā vispār tur tie ārzemnieki uzvedās? Nu, tu saki, labi, tu tur atbrauc, tie latvieši viņi tur skatās tā dīvai. No kā viņi trasē? Negrib tagad speciāli sakāt, šito var apbežot, šitais tur kaut kāds no Latvijas. Tur ir tādi pāris, bet, nu, nezinu, man kaut kā viņi netrāpās parasti pa vidu, virsū kaut kur, bet vairāk iet ar līkumu nekā, jā. Nu, tā kā no mums, nekā mēs no viņiem. Atvaru. Nu, mēs no viņiem, var teikt, nu, ko tam mēs, bet viņi tādi sākumā, jā, bet tādi līkumu gāja tādi, nezinu, tā kā, nezinu, bandīti. Nē, bet tieši trasē viņi tā arī ir, ja tā ne, pat netuvojams? Nē, trasē, tur jau kaut ko mēģina. Bet tā, ka vispār kaut ko parunā vai sākumā bija tā, ka nu, tā labāk, nu, labāk neielaisties nekādās sarunās. Mazums, kas notiks, jā, kaut ko, nu, nezinu, nu, dīvaini bija. Nē, tāpat jau viss normāli. No kā vispār kartingā, teiksim, trasē, tur taču var kaut kā uzšaut, pagrūst, tur iztumt ārā kaut kā? Nu, vajag. Es redzēju, ka tā tur notiekas kaut kas. Šo tad arī vajag. Nu, un kur agresīvāk Eiropā, Latvijā brauc? Nu, tas jau kā kur pipars trāpās. Latvijā ir tāds pipars, nu, tur arī atkal cits pipars. Kurš lielāks pipars, kurš sarkanāks, tas arī. Bet ir tā, ka tu brauc, un tu zini, Elzinoši, šitā jāuzmanās, tas jā, var nu, arī... Jā, nu, tas ir tādi varianti, kad ir brauc, šito nemaz nemēģina apdzīt, vienkārši sit viņu ārā. Izsit un apbrauc viņam apkārt, lai rāda tev brīdinājumu, mieres mājās, pofīgi, vienkārši nemēģini. Un ar šitā man bija vienu, un es vienreiz es jau zināju, viņš man vienreiz jau uzbrauc virsū. Es viņam domāju, nu, tagad viņš man priekšā, es vēl tam revitam saku, es saku. Nu, šitam es nemēģināšu vispār viņu nemaz apdzīt, nu, pamēģinu. Tas bija ārzemēs kaut kur? Jā. Ārzemēs, jā. Jā, tāds Širmers, viņa uzvērts vāciets, jā. Bet, nu jā, un tad es viņu mēģināju apdzīt un atkal izstājos dēļ viņu vēl vienreiz. Un tagad viss, tagad vairs viņam nepiedošu. Kā viņš būs priekšā, ja, nu cerams, ka nebūs.
Bet kā tad ir? Tu, teiksim, brauc, izsit un, tev brīdinājums, ja, par to? Nu, ja pamana, tad brīdinājums, ja nepamana. Nu, arī, tur var uztaisīt tā, kad tas izskatās tā, kad, nu, nezinu. Nevar saprast, kā izskatās. Tā kā pats, tā kā palīdzēja. Nu, gan jau, ka mazliet palīdzēja, bet ne tik ļoti, lai tur sodītu, apmēram tā. Mm-hmm. Bet tad jau jautrākais sākās parasti pēc tās gongas. Šādos gadījumos nenāk, tur kašķi meklēts, ko tu tur man tur bakstī, ko tu man izsiti. Nu, no, pie manis vienreiz nāca, pie manis nāca viens. Saku, mēs tā kā viņš man izsitas. Viņam aizgāja pateicu, ka nav smuki. Austrālis bija pasaules čempionātā. Un viņš arī Calko bija apbižojis, un Calko man tieši vēl teica, uzmanies tieši no šitā, te, nu, duraks kaut kāds esot rīktīgs. Nu, neko, tagad braucu hītā, eju pa ceturto, viņš pa piekto. Nu, dzirdu, ka rūts visu laiku mazliet piesedz, vienreiz uzsit, vēl vienreiz uzsit, vienreiz trešajā reizē uzsit, tā, ka uzreiz kaut kādu 14. Nokritu. Pēc brauciena piegāju, pateicu, nu, nav smuka, ka tā dari kaut ko, atnāk Calko. Nu, ja mēs divatā viņu jau tur borzījām. Un beigās viņš saka, davai pēc 30 minūtēm aiz vārtiem. Mēs nopietni. Ā, viņš jums saka? Jā, viņš mums saka, mēs nu, davai. Nu, Calko kā no Daugavpils stienas. Šitajā tajā piedurknē aiz vārtiem gaidām. Nu, neko, pastāvējām, pusstundu pagāja. Neatnāca? Neviens neatnāca. Jā, es abijos. Jā. Nu, un tur ir tāda. Calko ar tu baigais razbainieks, jā? Calko normāls keks. Tur viss kārtība ar stieni. Labi, šitā ir trešā vieta posmā Zviedrijā, es saprotu. Tev ir vēl viens rekurkauls. Spānija, otrā vieta jau. Tas ir Eiropas, tas ir Eiropas ziemas. Pak ziemā, nu jā, Spānijā ziemā var braukt. Spānijā visu var ziemā. Tur paši peina, Andalūzija. 12. Gads, viņš noputējis, bet tas nekas. Nu, kā? Teiksim, kur tās trases, kā viņas atšķirās tādā Eiropā, tur Beļģijā, Spānijā, ir tā, ka radikāli, kad zin, ka jābrauc uz Spāniju uz kaut kādu trasi, ka tur būs viņa tur sarežģītāka tehniski vai ātrāka vai kaut kā. Nē, Latvijā tās, kas ir bijušas pārsvarā, nu visas, kas mums ir bijušas, tas ir PSRS kaut kādu veidu. Viņas ir taisītas piemēram šitiem, kas bija Minskas kādreiz čezētas uz tādiem kartingiem, bet nu viņas bija ļoti tehniskas sākumā, mēs kādus, ka es sāku tos 15 gadus atpakaļ, tad mēs pa tām trasēm laidām. Mm-hmm. Tagad tās, kas ir, nu, mūsdienīgākas kartings, ātrāk palicis. Un tagad viņas pārtaisītas ir. Bet nu, nekas tāds diži nav. Nu, katrā trasē ir viens līkums, viens divi pāris līkumi, kur ir tādi, kur varbūt kāda fiška citā nav. Mm-hmm. Tas, bet nu, nevarētu tā salīdzināt, ka Latvijā būtu tur vai grūtāk vai vieglāk kā Eiropā vai vienalga kaut kur citur. Nu, teiksim, Eiropā, kur tev vislabāk patīk tās? Nu, laikam, ka Genka. Tas ir Beļģijā. Tur ir no tas turkaus no turienes. Šitais te? Jā. Tā, šitais īstenībā visbambovākais kauss, ja tā saka. Šitais ir smukus, šitais svaigs 200. Šitais svaigs 200 vecs? Oho. Un pa šeit jau pastāsti, kas tas ir? Kas tur ir? Tu teici, tas ir kaut kāds Benelux. Tas ir Benelux kick-off saucās. Tas tā kā iesildīšanās būs Beneluxā ir 6 posmi, bet viņi notiek trīs sacensībās. Nu, vienkārši, ja parasti fināls ir svētdienā, tad te ir divi fināli, gan sestdienā, gan svētdienā. Mm-hmm. Tad tā kā 6 gongas, bet trijās nedēļas nogalēs sataisīts. Un šitais ir iesildīšanās. Tā kā. Pirms Eiropas čempionāta, pirms sezonas? Pirms Eiropas, jā, pirms sezonas vispār. Pagaidām, tad tev pirmais plecis? Nu, tā sanāca. Bez treniņām atbraucām. Braucām, bijām Spānijā trenēties, visu laiku palikām pēc Winter Cupa. Tur labi negāja. Nu, kaut gan nebija arī slikti. Ātrums varbūt nebija tik labs, bet tā bija normāli beigās 9. Tur pat 6. Vieta. Bet... Te jau šitāds startiņš, tad zini, jāsaka, ka cerībām var gaidīt sezonu. Nu, tas ir sezonā, es saku, arī tajā 12. Gadā bija. Reku, tas kauss ir no tas lielais no Spānijas 12. Tas Eiropas ziemas, mm-hmm. Tur bija otrais. Tad bija pirmais Eiropas posms, tur labi gāja, tur pat vinnēt varēja. Un tikai Igaunis man apbičoja startā. Sāku piektais, izsita man ārā. Palika 3-4, pa 16 stapļiem aizbrauc atpakaļ uz piekto. Un ātrums tur bija, nu tā, kad pirmo reizi bija tā, ka bija tās stabili ātrāks pa citiem. Mm-hmm. Tā bija tā. Bet, nu, rūgtums tas, ka būtu visticamāk. Nu, nezinu jau, kā būtu, bet ātrums pietika igaunas, tiešām, jā. Lai vinnētu. Nebūtu igaunas, jā. Nu, un tad atkal bija otrais posms, pēc tam Vācija tur es braucu.
pat 20. vietu. Nu, tā pēkšņa kritums. Rekur, nu, tad trešais ir posms bija tā Zviedrija, kur trešā vieta. Tā kā tur... Tur es saku, tur ir viens tāds sīkums, kur tu palaid garām, par kur tu pat neiedomājies, un viss tev tā būt 30 daļas pietrūkst, un tu vairs neko nevar izdarīt. Ja tās 30 daļas, tas ir tik daudz, kad ja tu 30 daļas uz aplu zaudē. Nu, brīvs var iet brīvs, mājās. Labi, Eiropa, pasaules čempionāts brauc Latvijā, ir kaut kāds Baltijas čempions arī, kur jums tie sanāk tieši Baltijas. Ar šitiem igauņiem atriepties tev ar viņiem kaut kā? Nu, tas igaunis vairs nebrauc. Citiem īsti nav, kam atriepties pārējā. Viens gan tur ir, bet tas arī vairs nebrauc. Un varbūt broks, varbūt nebrauks. Bet tā igauņi ir kā normāli. Laiši tur tādi. Viens ir lietuvietis, tāds simes, tas ir Eiropas čempions, pasaules čempions. Tas tāds svarīgs teikā. It kā, nu, brauc labi. Neuzskatu, kad baigi varbūt, nu, varbūt labāk brauc par mani, bet vai diži, karš kaut kā. Sakritas varbūt vairāk mazliet. Jā, mēģini iekosties viņam. Labi, kur šogad varēs jūs tevi redzēt? Kur Latvijā, nu labi, Eiropā brauks Latvijā, kur kaut kas pa gonkām? Nu, piekdienu es tagad braucu projām uz Beļģiju. Tur būs Eiropas čempionāts, tad pēc Eiropas čempionāta nākošajā nedēļā Benelux pirmais. Mm-hmm. Pirmais, otrais posms. Tad mājās, tad patais no kuģa uz Baltijas čempionātu. Trīniekos. 19. man liekas, aprīlis. Viņš aprīlis, trīniekos jau vai... Jā, pirmais Baltijas posms. Pirmais Baltijas čempionāts, pirmais Latvijas čempionāts. Tu reāli varēs arī redzēt, kā jūs tur gāžu tā normāli. Jā. Nu, es gan nezinu, kas ar tiem braucējiem šogad būs. Mums tā Latvijas čempionātā Baltijas arī švāk iet. Junioros vēl ir kaut kas, senioros ar kaut kas vēl ir. Nu, katrā klasē pa desmniekam tuši savācās. Nu, jā, pagājušo gadu Baltijā bija 12, 13 manā klasē. Juniorās ap 24 gadu. Mm-hmm. Nu, nav tik traki, bet nekas labs arī nav, bet tagad Latvijā ir tāds prokarts. Tur Valdis Brutāns visu tā kā izveidoja sākumā. Viņš bija tas Latgales čempionāts, par kuru es teicu, tas mm-hmm. bija entos gadus atpakaļ. Tad viņš tā kā pagrima, tad Valdis uztaisīja. Viņš sākumā saucās retrokaus, kaut kāds ar nu, visiem vecajiem retrokartiem. Nu, visi, kas brauc, kam ir kartings, tas ņem un brauc. Nu, un tagad viņš no arī tiem pašiem 40 ir uztaisījis līdz 160 dalībniekiem. Nu, viņam cepari nost. Bija federācijas balsošana, tur gan viņš nevinnēja. Es gan nezinu, kāpēc. Bet tur atkal federācijas jautājums. Varbūt nebija sabraucis pausīt vietiek. Labi, gan jau viss būs, viss sanāks arī, kartings atzims, nekur viņš nepaliks. Lai tev veicās Eiropā, lai tev neviens nābežo, nu jābežo vismaz, lai līdz vārtiem pēc tam iznāk ārā, ja nu baigi sasola, zin kā es kaut ko. Nu, ja sola, tad lai nāk, ja nesola, tad lai nenāk. Labi. Nekādi agresīvie neesam. Vēlam veiksmi, galvenais, lai nav avārijas un lai nav nekādi sasitumi un nekādi baigie pārsteigumi. Nu, jā, tas galvenais. Braucam skatīties, jau 19. aprīlī jau tepat tās ropažos. 333 trasē. Visu varēs redzēt, kas un kā. Paldies tev! Jā, paldies tev! Čau.